Nu, sveicināti, Ilze! Prieks tev redzēt pie maniem ciemos. Es esmu uzsākusi tādu ļoti interesantu lietu. Es aicinu cilvēkus, kas strādā internetā, padalīties ar savu pieredzi. Ot, man ļoti gribētos uzzināt, kā tu esi īsti nonākusi līdz tai idejai, ka var strādāt internetā. Sveika, sveika! Prieks, kad uzaicināji un kad iepazīstināji vēl ar vienu variantu. Kā es nonācu līdz tam, lai strādātu internetā? Man liekas, ka tas bija vairāk saistīts arī ar Covidu. Kaut gan pirms tam es arī strādāju, kur es strādāju kompānijā. Bet man liekas, ka tad, kad sākās tas Covids, bija tas brīdis, kā atspērties, jo visi bija mājās. Un bija vieglāk iesākt, un bija laika mācīties, apgūt mācības, un nu, kaut kā tā. Kaut kā tā, ja. Nu, Jā. redzi, cik es saprotu, arī strādā ar kādu no MLM kompānijām, ja? Es strādāju FM World Aha, MLM ļoti jauka kompānijā, jā. ciemiņš jau kompānija, ļoti labi produkti, jā. Nu, bet pieņemsim sākumā, kad tu sāki, nu, kas bija tie, varbūt tie tavi klupšanas akmeņi, kas bija tas, kas tev biedināja, kas tev tā kā, nu, bailes bija kaut ko darīt, vai nebija tomēr bail? Tā es sameklēšu mazliet skaņu. Tā, Tas labāk. To man skaņas galīgi nav, un es tevi slikti dzirdu. Ok, tev ļoti bija labi dzirdu, jā. man bija nogriezusies vienkārši Jā, skaņa. Tagad es aha, arī dzirdu. labi. Kad es sāku, īstenībā mani uzrunāja viena meitene. Tas ir tieši sakarā ar FM, ja, jo Jā. tādēļ, ka tas pārsvarā bija caur internetu. Mani uzrunāja tas, kad bija smaržas. Man ļoti patīk smaržas. Es pat sākumā Man neredzēju un arī, jā. nedzirdēju neko citiem produktiem, un galvenais bija smaržas. Un jā, un tā mēs pamazām sākām. Un vēlāk jau mēs sapratām, ka tālāk, lai augtu, mums ir vajadzīgs internets. Jo jātaisa savi video, jāreklamē, tāpat kā televīzijā citi maksā par reklāmām un reklamē Liela savus nauda, produktus, vai ne? vai ne pa lielu naudu. Un Jā. jā, man ir prieks, ka tagad ir dažādi varianti, kur nav tik daudz jāiegulda. No kā bija kauns? Varbūt tas, vai klupšanas akmens, vai bailes. Tas bija sākt runāt, teiksim, tiešajā ēterā. Tas bija vistrakākais, jo sākumā jau tu taisi to video, un tu runā viena pati ar sevi. Ar telefonu, vai ne? Jā, tas bija tāds. Tā jocīgi, bet tagad jau tas jau ir pierasts un daudzi ar to nodarbojas un nav nekādas problēmas, teiksim tā. Un cik ilgi tu jau strādā internetā? Tā. Mazliet jāpadomā. Mazliet jāpadomā. Man šķiet, nu jā, nav tiešais ēters, teiksim, Facebookā, tad man parasti tas, kas man uzaicināja palīdzēt, man šķiet, ka tas bija 2017. vai 18. Ā, gads, nu, kad es bet tad jau sāku. tāda jau ir tāda nopietna jau pieredze. Nav tā kā galīgi zaļš pirmie soļi, vai ne? Jā, nu, Nu. man pašai īstenībā nav pārāk liela pieredze tieši internetā. Es esmu ilgāk nostrādājis mārketingā uz zemes, teikšu tā, jā. Nu, ir man tāda bijusi kompānija, kuras ilgi nostrādājis 7 gadus un ar diezgan labiem rezultātiem. Bet tad, kad atbraucu uz Angliju, tad es sev teicu, kā daudz saka, vairs nekad. Būšu tagad normāls cilvēks, strādāšu normālu darbu, dzīvošu normālā vienistabas tur tādā apartamentiņā, ja, un vairāk neko nedarīšu. Ja. Bet saprotu, ka mēs vienreiz esam pamēģinājuši to brīvības sajūtu, ja, kad ir tā, kā mēs gribam, ka mēs varam saplānot tad, kad mēs gribam. Kaut kā mums griežās tās domas leniņām atpakaļ. Jo, nu, ja tu esi pamēģinājis kaut ko labu, viņu ļoti grūti aizmirst, vai ne? Tomēr, vai Jā, ne? jā. Jā, un tādēļ es arī esmu atgriezusies tieši pie mārketinga, kaut gan vairāk piespiedu kārtā, jo ar veselību sagāja tā, kā tā, nu, notika, tā kā notika, bet laikam tas tur augšā zina labāk, ja tu nenāc pats pie prāta, tad viņš tev noliek bišķiet uz bremzēm un saka, nu, tak tu attopies, ja? Nav jau vairs 18 gadi, ir jāsāk domāt arī par sevi. Un tā es arī nonācu atpakaļ līdz internetam. Un teikšu tā, es esmu ļoti priecīga,
Es izaicinājumu izmetu sev, bet es esmu priecīga, ka es to izdarīju, jo šis darbs man tiešām ļoti patīk. Man patīk komunicēt ar cilvēkiem, man patīk jauni draugi, ja? Man patīk jaunas vispār emocijas. Ja? Nu, protams, arī šie izaicinājumi īstenībā ir tādi, kas ļoti izaicina, vai ne, sevi. Nu, kad tu jūti, ka tu vari izdarīt, tad ir forši, vai ne? Nu, tas ir viss, jā, ļoti interesanti no tā viedokļa, taisnot, ka cilvēki dara. Jo es zinu, ka es pati ļoti ilgi vēroju cilvēkus, kas strādā internetā. Jo, redz, es biju strādājis uz zemes. Un es tā vēroju ilgi un nevarēju saņemties, kā tad tas ir sākt darboties internetā. Tas ir pilnīgi cita vide. Tomēr ir pilnīgi jāzina citas lietas, vai ne? Un ko tu pieņemsim ieteiktu cilvēkiem, kas vēro? Vai ko tu saki, ir vērts sākt vai nav vērts sākt? Kā tur ir īsti? Es domāju, ka ir vērts sākt. Pirmkārt, man liekas, ka visās tajās kompānijās, kur ir produkti vai kaut kas tāds, tur ir diezgan labi produkti, jo veikalos ir konkurence blakām. Un man liekas, ka produkti ir labi, un tu vari viņus iegādāties ar atlaidēm. Viņus tev piegādā pie durvīm, un tagad ir ļoti daudz mārketinga izdomāti. Nevis tā, ka kādreiz, es arī kādreiz strādāju uz zemes kaut ko līdzīgu, es vēl atrodos tos rakstiskos papīriņus vākšanu un iesniegšanu, jo es strādāju arī kādreiz Avon. Zinu arī Avon, Jā. jā. Un Ambejs, ja es nemaldos Latvijā, tad vēl viss bija uz papīriem jāraksta. Tie Visi cilvēciņi, kas iestājās līgumiņi pirms un tevis, mēneša beigās atskaitas. Jā, jā, jā. jā. Bet Bija man tagad patīk tas, ka nu, tagad var teikt tā, ka vari uzaicināt cilvēkus, nevis tikai tā kā pārdot viņiem produktus, bet parādīt, ko tu lieto, un viņi iegādājās sev, kā arī viņi padod tālāk, lai citi tā kā iegādājās sev, jo mēs tagad vairāk izejam tieši uz komandas audzēšanu, nevis jā. pārdošanu. Kad Jā. mēs esam uz zemes, tad mēs pārsvarā pārdodam. Pārdodam. Jā. Jā. Tagad man liekas, ka pārsvarā visiem tas ir Kā, tas nē, kaut marketing. gan man vienmēr, es esmu strādājis ļoti daudz kā tirdzniecības menedžeris, jā, man ļoti patīk šis darbs pa veikaliem, pa tirdziņiem, pa izstādēm, pa visurieni, jā, bet tad, kad es strādāju mārketingā, man vairāk patika zīmēt tās bumbiņas, kā mēs teicām, rādīt to naudu. Un tas produkts man bija tā kā otrā plānā. Es teicu, vau, man nepatīk turēt tām tējām ar tiem kalcijiem, ar visām tām lietām, tur skriet riņķi. Kaut gan mēs to darījām, ja? Bet man vairāk vienmēr ir bijis tas izprast to mārketingu, kā veidojās nauda, no kā viņi veidojās, kā es varu, pieņemsim, savus cilvēkus dabūt līdz kaut kādam rezultātam. Tas, man liekas, ir tas vairāk tas kaifs, ja, ka tu vari vienam otram trešām jau uztaisīt 500, tu vari uztaisīt, palīdzēt uztaisīt 1000, ja, un tad jau tu ej pats arī uz priekšu automātiski. Bet tas skaidrs, ka mārketingā ir tas, ka tu nepalīdzot, tu nevari arī pats neko dabūt. Ja? Tas nav tāds vienos vārtos, tu nespēlēsi, vai ne? Jā, šitais ir galvenais, kas man patīk, ka tev ir jāpalīdz savai komandai, jāstrādā ar savu komandu, tikai tad tu augsti. Kaut gan ir tāds, man liekas, tas ir kaut kāds mīts, kam nav izdevies, viss šis ir atmests ar roku, kad viņiem liekas, ka viņi pelna naudu tie, kas ir augšā. Jā, Tad tas, kas ir bet tā augšā, nav. jā, tas, kas ir augšā, tu vari to cilvēku pat apdzīt, ja tas, kas sēž augšējā krēslā un neko nedara. Nu, tieši tā. Es domāju, varbūt tas nevis tā kā nosaukuma ziņā, vai ne, citiem tur ir zvaigznes vai stāri, vai nu Jā, vienalga, jā, jā, jā. bet tieši naudas ziņā. Ja apakšā tu strādā labi, tad tu labi arī pelni. Un Redzi, atpakaļ. jo daudzi, es viens pat vienmēr saku meitenēm, nu neskatāties uz tiem, kas ir virs jums, skatāties uz tiem, kas ir zem jums, ja? Jo jums jau tā komanda veidojās zem jums, tas bizness sākās tieši no tevis, ja? No manis, no tevis, ja? Un kā mēs padosim tālāk tai komandai, kā mēs viņu savilksim kopā, ja? Tā arī tas bizness attīstīsies. Es domāju, ka vairāk tie, kas ir šie tiem neveiksmes stāsti, man pašai liekas tā, ka vairāk tajos momentos, kad mums neizdodam, mēs imitējam kaut ko, ka mēs darām, bet mēs patiesībā nedarām, vai ne? Tā ir.
Jā, mēs tā kā sakām, mums piezvanīja tas mūsu mentors. Viņš saka, nu, davai, kad darām, kad darām? Ai, tu zini, es esmu baigi bizī, man tur tas, man tam jāpiezvanīt šitam. Bet patiesībā tu guli gultā un skaties filmu, vai ne? Vai ne? Nu, tā ir, vai ne? Un beigās es tā saku, bāc, cik ilgi tu vari imitēt darbību? Jo tev jau nedod rezultātu tas, vai ne? Jo tev ir vajadzīgs rezultāts. Un tad, kad tu sāc tā sevi mazliet disciplinēt, ielikt tādos, tā kā es tagad es sāku veidot dienas grāmatā, tā lai mani katru dienu, pirmkārt, jau atmiņas vairs nav, nu, gadi, ja, mēs saku, Jā. vecums nenāk viens, ja, atmiņa pazūd. Un tad, kad tu dienas grāmatu pieraksti pilnu pa dienām, un vēl pēc tam, kad tev ir ar zaļu iezīmēts viss, ko tu esi izdarījis, un tev varbūt ir palicis neizdarīts viens, ja, tad tu vēl piedomā, kāpēc es to nepaspēju izdarīt, kura puse bija vainīgā, ja, tad sāk rasties šis rezultāts. Kamēr tev nav šīs te savas disciplīnas, man šķiet, ka tieši tiem cilvēkiem, kam neizdodies, pietrūkst tās pacietības uztaisīt to savu disciplīnu. Un pārējais jau izdodas, man liekas, jebkurā kompānijā, nav jau svarīgi, kurā mēs strādājam, ir svarīgi, kā mēs darām, vai ne? Tā kā, jā. Jā. Ja es tev tagad teiktu tā, kad ir tāds laikmets, kad ļoti daudz cilvēku ir sapratuši, nu, visi mēs jau zinām, kad komandā ienāk cilvēks, viņš tā kā grib, bet viņš saka, a, kur lai es ņemtu tos cilvēkus? Nu, tev nav tā bijis? Protams, kad ir bijis, ka tad, kad tu sāc, ko tu dari? Vispirms tu apstaigā visus savus draugus, rādus Rādus, visiem jā. piedāvā, bet tas sloks jau beidzās. Un man ir ļoti liels prieks, ka šajā reizē tu uzrunāji arī mani, lai es Jā. tiktu vēl vienā lauciņā, kur es varētu atrast šos cilvēkus, kas būtu tā kā mani klienti un arī partneri. Un man ir vēl viens lauciņš, kur es arī dabūju šos klientus nu, sev, bet tas sanāk mazliet dārgāk. Bet Ah, nu šeit, kur jā, es tagad iestājos, redzi, ir lētāk. protams, par reklāmu ir jāmaksā. Es visiem saku, ka jums ir jāieplāno tas savs reklāmas budžets. Jo ja Jā. mēs nedodam par sevi zināt, tad bez maksas mēs to grūti ir izdarīt. Tad tiešām ir jāiet uz ielas klāt, jāņem aiz rokas un jāstāsta. Bet cik cilvēkiem mēs varam izstāstīt? Vienam, diviem, trijiem. Kādreiz es liku 20 cilvēkus, ja no 20 atnāca 5, es jau biju laimīga. Ja? Man jau bija produktīva diena, bet tad dotā momentā, izmantojot šīs te jaunās tehnoloģijas, ja, IT produktus, visus šos botus, kas man arī ir pilnīgi, nu, vēl neapgūta tā tas lauciņš, ja, bet īstenībā tas ir ļoti interesanti, tā ka tu saproti, ka tas konstruktors ir ļoti interesants, ka tu tur vari uztaisīt unikālu tekstu, un tagad ir pat izrādās googlēt tādu programmu, ka tu vari uztaisīt tirgošanai pareizus tekstus tev jau uztaisa. Jā, Tev vairs nav jā. jāpērk cilvēks par bargu naudu, kas tev uztaisa reklāmas tekstu. Tu ieliec un programma tev vienkārši, tas intelekts tev iedod gatavu tekstu, ja? Jā, Tev un arī pieņemsim, tas. jā, tev uztaisa visus tos, to visu saliek pa ķēdīti, ja? Vāc, es agrāk ne par ko tādu vispār nevaru iedomāties, ka kaut kas tāds ir, saproties. Man ir Tā prieks arī, ka tos tekstus var uztaisīt gan latviešu valodā, gan jā, angļu. Es visās domāju, ka valodās. mēs domājam par vienu un to pašu programmu. Jā. Tiem, kam interesēs, tie varēs mums pajautāt, kā mēs un kur mēs to darām. Tieši tā. Un galvenais, kad arī šie puiši, viņi ir ielikuši jau tajā botā iekšā šo programmu. Mēs no sākuma uzzinājām, ka tāda vispār ir. Un viņš reklamē to, ko viņš ir salicis iekšā, pieņemsim, klientiem. Un jau parāda, jums būs šitāda programma iekšā. Un es domāju, bāc, es tikko pa viņu uzzināju, ka tāda vispār ir, ja? A jūs jau viņu esat ielikuši programmā, ja? Un īstenībā es pa šito gadu, kamēr es esmu internetā tā intensīvi, es esmu sapratusi, es esmu tik daudz iemācījusies, ja? Es domāju, ka tu arī šī laikā esi tik daudz paņēmis no tā visa priekš sevīm, ka ja tu to nebūtu darījis, tad tā zināšanas nekad nebūtu iegūsi, vai ne? Protams, darbojoties internetā, tev viss kaut kas nāk klāt, tev ir regulāri arī jāmācās.
Jo tu nevari palikt uz vietas, mums ir jāaug līdzi laikmetam, teiksim tā. Jā, es jau smējos, es savos 60 gados, es tagad tā stingri apņēmusies apgūt vēl vienu profesiju. Tas ir internets, ja? Jo tā tiešām ir profesija, lai neteikt vēl vairāk. Ja? Tā kā, Tā ir iespēja. Es uzskatu, tā ka ir tā ir ļoti liela iespēja kaut iespēja. ko darīt, jo internetā mēs varam strādāt vienmēr. Man īstenībā sanāk, ka man ir divas marketinga tās kompānijas Jā. internetā, jo pirms tās mūsu ieslēgšanas, ja, es vēl strādāju, es varu pateikt, Utility Warehouse. Un tas ir gāze, elektrība, internets un telefonus pieslēdzu. Viņš bija tā, ka man bija jābrauc pie klienta. Bet tad, kad mūsu ieslēdza, tad kompānija izdomāja programmu, ka tagad mēs tāpat, kā tagad sarunājamies Zoom, mēs savienojam linkus un varam runāt un visu izdarīt. Man vairs nav jāveic garais ceļš, jo es pat biju braucis. Jātērē nauda degvielai un Jā. laiks, jā, nu tieši Es tā. braucu pat pie klienta 6 stundas, plus es viņu pieslēdzu un pēc tam braucu mājās. Nu jā. Man tas viss ir izdarāms internetā, viegli, ātri sarunāju laikus, cikos ar kuru klientu sazvanos, pieslēdzu Jā, un skrītu. jā. Tāpatās arī FM un jebkurā kompānijā, kurā mēs darbojamies vai gribam darboties, Jā. internets mums ir ļoti liels palīgs. Nu jā, nu jā, un ko tu varētu ieteikt cilvēkiem, kas sāk, kas ir tā latiņa, ja? Kas būtu tomēr, kas tev ir tas, kas tev dotu stimulu, kad jā, es esmu atradusi kaut ko tādu, kur ir vērts paturēt, ilgāk to laiku pakavēties un izpētīt un saprast, ja, kā tas strādā. Pirmais un galvenais, jebkurā kompānijā, es iesaku vispirms izskatīties marketinga plānu, lai saprastu, no kurienes nāk nauda. Nauda. Ja pats netiek skaidrībā, vienmēr sazināties ar cilvēku, kas tevi piesaistīja, lai palīdz un parāda, no kurienes nāk nauda. Un kas man vēl patīk, tas, ka tu vari izvēlēties laiku, stundas, kad tu strādāsi, tikai tev obligāti ir jāplāno. Protams, dzīve mums ir dažāda, bet plānus jau mēs mazliet jebkurā gadījumā Varam varam pabīdīt, jā, pamainīt. Jā, loģiski. tāpat kā to es izdarīšu šovakar. Nē, nu, loģiski, tas ir normāli, un es to redzu, jā, man tā ir pilnīgi vienalga, pusstunda ātrāk vai pusstunda vēlāk, ja, bet mēs to varam izdarīt, un es varu ielikt ķeksīti un ievilkt zaļu, es to esmu izdarījis šodien, Vai ne? plāns ir izpildīts. Jā, galvenais arī ir plānot savus darbus. Jā, Plāns ir jā. jāraksta. Varbūt, ja kādam ir grūti uz dienu, tad vismaz uz nedēļu, ko darīsim. Un nekad pie pirmās neveiksmes nepamestu, neskriet kaut kur citur, vai vispār nedarīt Jā, to, man bet pieņemsim, vienmēr komandā ir ļoti mēģināt. daudz cilvēku, kas jau ir paspējuši jau aizskriet vēl 3 nākošajos projektos. Ja? Jā. Un ko es saprotu, ka cilvēki ļoti ātri iekrīt uz tiem tukšiem solījumiem, kur sola, ienāc tu man tur ar kaut kādiem $50, $100, un tev pēc mēneša būs 1000. Bet, nu, ja tā loģiski domājam, nu, aiznes uz banku 100 pounds, ja? Cik tev Vai pēc ne? gada būs atpakaļ? Vai Tad ne cik nekā tam nebūs procentos? atpakaļ. Tev ir jābūt vismaz 10 000, vai ne? Un ja tu notici tādām pasakām, ja ne, ir labi ticēt pasakām. Var jau būt, tas tā ir loterija, ja? Bet ja tā loģiski domājam, ja es, piemēram, varu dabūt rezultātu tādu, kā es dabūju ar šo instrumentu, ka es 10 dienās tiešām dabūju rezultātu 1600, tad es saprotu, ka tas marketings strādā. Saprotu, viņš strādā. Jā. Protams, dotā momentā varbūt, ja es būtu strādājis tikai uz sevi, man tagad jau būtu 3000. Es tagad vairāk tā kā strādāju uz dziļumu, uz jums, ja? Jo man ir Jā. ļoti svarīgi attīstīt, pieņemsim, nākošās meitenes, lai viņas dabūtu tādu pašu rezultātu. Kaut arī tos 500, kaut arī to 1000, galvenais to sudraba statusu, ja pirmo, ka tev ir tas kaifs, ja, ka tev ir jau, ja? Līdz ar to iemācīt tiešām to instrumentu, kā viņu uzstādīt, kā nopirkt to grupu, ja? Kā dabūt to invaitu, kā sakonektēt kopā ar to trafik botu, jo man arī, es esmu īstenībā ļoti slinks cilvēks, ja? Un man vienmēr veicās, ka tie, kas man ir tā kā mani kolēģi augšējie, viņi man vienmēr visu sabaksta, kā vajag. Parādus, pie tur, un man viss ir gatavs.
Un tagad, kad vajadzēja grupu, zinu, ko es atšaknījos, ka es pati neesmu nevienu grupu taisījis, es nekur neesmu ovners. Es visur esmu tikai tas saucamais, kas tur menedžē, ja? Jo man Jā. pats viņi ir uztaisījis, jo es esmu bijis pa slinku, ieiet tai telegramā un uztaisīt grupu sev. Un tā man bija viņa jānopērk, ja? Jo man izrādās ir tikai grupas, kuras esmu kaut kāds tur tas admins, ja? Entākās, man ir kanāli kaut kādi, bet tas, ko man īstenībā vajag, man nav. Ja? Nu, tad biju spiesta beidzot uztaisīt grupu. Nu, es māku uztaisīt grupu, atvērto. Plusā es esmu sataisījis visas mapītes, jo, nu, ir tāds murskalis tur visā tajā, kad, ja tev nav sašķirots, tu neko vairs nevari atrast, ja? Un beidzot, visur ir ievest inventarizāciju. Viss notiek tā, kā vajag. Jā, viss acīm redzot nāk ar laiku. Nu, ko tu vari darīt? Kamēr tu Nu, vari, tu slinko. Tā kā tu vairs nevari, tu apsēdies un izdari. Vai ne? tā Jā. ir jau. Nu jā, nu bija ļoti, ļoti fēna tevim parunāt. Tiešām liels prieks. Un Prieks, kad atradi. jā, un man tiešām prieks par manām Anglijas meitenēm, jo tad, kad es sāku te tā kā skatīties uz mārketingu, es paņēmu vienu produktu kompāniju, man pašai bija veselības problēmas, un bija ļoti grūti to produktu dabūt uz Angliju, jo viņš bija kuriers ļoti dārgs, piegāda tieši, ja? Bet produkts atkal savukārt ļoti labs, un tad sākās tas nelaimīgais karš, ja, starp Krieviju un Ukrainu, un vairs mēs nevaram atvest uz Angliju. Eiropā vēl var, bet mums uz Angliju ir ļoti sarežģīti. Nu, un tā, gribi, negribi, nu, bija jāmeklē kaut kas cits, nu, te nu es esmu, ja, no interneta ārā netiek vairs, un, nu, esmu atradusi, nu, zini, parasti saka tā, viss, kas notiek, notiek uz labu, vai ne? Tā kā, Bet jā. ir jau forši, forši strādāt internetā, tev nekur nav Jā. agri jāatstāj, tev nav jāskrien, tev nav jākavē darbs, jo tu esi Gan trafikā, nu, tajā kaut laikā, kad... kādas 2 nedēļas atpakaļ, tad es tā intensīvi sāku strādāt tieši ar šo te instrumentu, jā, tad es smējos. Naci bija, tad, kad es gāju uz darbu, es cēlos normāli kā cilvēks 7. Tagad es ceļos 6. un beidzu reizēm 2 naktī, jā. Es teicu, mamma mīļā, ja man kāds būtu teicis, ka man internetā būs tik daudz jāstrādā, es taču nebūtu noticējusi, vai ne? Bet, nu, neviens jau nedzen. Tev jau pašam vienkārši saliekās tie darbi, ja tu gribi uztaisīt, nu, tā, lai ir pa smuko, lai ir forši, ja? Lai citiem arī ir materiāli. Līdz ar to tu tā kā sev uzliec bišku augstāk to latiņu, bet, nu, tas atkal dod rezultāti, jebkurā gadījumā. Jā, tas jau arī ir jāsaprot cilvēkiem, kas nāk strādāt internetā, ka viņiem būs jāstrādā. Jā, Nevis viņiem vienkārši izliekās, ka es jāsēž. tā nahā jau pabraukšu, ja tur citi Jā, manā jā, jā. vietā kaut ko izdarīs. Man pat ir bieži tāda kurioza, kad ienāk iekšā projektā un viņš ir tā, nu, tu man cilvēkus saliki. Es saku, mīļais cilvēks, kādus cilvēkus, kas tu domā, ka viņi ir tā kā malka, kas salikta grēdā, ja? Es tā jau paņemšu klēpī un aiznesīšu pie tevis un salikšu, ja? Tā taču nenotiek. Tā kā, jā, es esmu gatavs strādāt uz kontaktiem, man nav problēma, es varu pieslēgties, es varu stāstīt, it sevišķi uz trīniekiem ļoti labi strādā. Ideāli, ja, kas ir privātie zumiņi, tas ir ideāli, ja, bet, nu, ir jāsaprot, ka, ja mēs ejam komandā, tad mēs strādājam kā komanda, jebkurā gadījumā. Ja, ja tev vajag instrumentu savam biznesam, es saprotu, ka man tev ir jāparāda, kā viņi ir uztaisīti. Plusā, ja es tev varu vēl parādīt, ka tu netērēsi vairs uz reklāmu, bet tev viss būs tur jau iekšā, ja, un tu varēsi bīdīt to projektu, kas tev ir vajadzīgs, man būs tikai prieks par to, ja. Un galvenais, lai tas instruments strādā, tas jau ir galvenais. Tā kā, nu, līdz tam ir jātiek, ja. Daudz kas būs jāiemācās. To jau es sapratu. Jā, labi. Paldies, kad atnāci un jā, mēs vēl sazvanīsimies. Pagaidām atā, atā. Atā.